Re, viss ēters ir te! Kustība par arī turpmāk paliek kopā ar savu sabiedroto Latvijas attīstībai kopīgā apvienībā gaidāmajām Saeimas vēlēšanām un arī pēc tam. Par šādu plānu šodien lēma par kongresu noraidot priekšlikumus par apvienības likvidāciju. Turpina Madara Līcīte. Šodien notiekošajam par kongresam biedri devuši nosaukumu darīt spēju. Lierītas sasauc pēc partijas biedru iniciatīvas, lai pārskatītu sadarbību ar partiju Latvijas attīstībai, partijas priekšsēdētājs skaidrs vērtējums uzrunā izpalika. Mums ir jārisina būtiski jautājumi par mūsu organizācijas turpmāko darbu, jāapspriež pieļautās kļūdas, bet mēs ar tām tiksim galā. Mēs mācāmies, mēs virzīsimies uz priekšu. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs ierosinājis divus administratīvā pārkāpuma procesus par partijas Latvijas attīstībai finansēšanas kārtības neievērošanu un 13 administratīvās lietas par pretlikumīgi iegūto finanšu līdzekļu atmaksu valsts budžetā. Vairāki parbiedri uzskata, ka šī iemesla dēļ jāpārtrauc sadarbība ar Latvijas attīstībai. Viens no priekšlikumiem paredzēja apvienības likvidāciju tūlīt, otrs pēc Saeimas vēlēšanām. Tas, ka ir bijuši dažādi notikumi, kas liek pārdomāt par mūsu partneru godprātību, kā piemēram tas, ka tiek tāda graujoša rīcība, kā nepieņemt Rīgas attīstības plānu, ierosināt 13 administratīvās lietas par finansējumu atmaksu, kas būtībā nozīmē nelikumīgu finansējumu. Jūs atbalstītu sadarbības pārtraukšanu? Jā, bet es nesaku, ka tas būtu jādara šodien, bet noteikti, ka partijai par kaut kādā nākotnes termiņā ir jābūt atsevišķā, nevis apvienības partijai. Vairums partijas biedru atbalstīja valdes priekšlikumu turpināt iesāktos sadarbību ar Latvijas attīstībai, bet pirms katrām nākamajām vēlēšanām lemj par darbu apvienībā. Pietiekoši liels darbs jau ir ieguldīts un sākt visu no nulles. Es neticu, ka tas varētu nākt partijai pa labu un nest labus rezultātus. Pirmā kongresa daļā, kurā notika vairākas diskusijas par izglītību, veselību, sabiedrības izturēt spēju, tika pārraidīta publiski. Bet otrā kongresa daļa, kurā tika vērtēta partijas tālāka attīstība, bija pieejama tikai klātesošajiem. Tie parbiedri, kuras neapmierina lēmumus par sadarbības turpināšanu, Latvijas televīzijai norādīja, ka visticamāk partiju pametīs. Madara Līcīte, Sandris Polis, Latvijas televīzija.